Re, viss ēters ir te! Šodien stājas spēkā autotransporta direkcijas lēmums anulēt Yandex taksi reģistrāciju. Vai un kā tas ietekmēs lielāko daļu auto vadītāju un vai mainīsies pakalpojuma cenas? Plašāk Dāvids Freidenfelds. Yandex taksī bloķēšana nec pakalpojumsniedzējiem, nec saņēmējiem būtiski neko nemainīs, stāsta autotransporta direkcijā. Vairākums vadītāji izmanto vairākas aplikācijas. Lēmums anulēt šī uzņēmuma reģistrāciju pieņemts, konstatējot, ka uzņēmums veic datu apmaiņu ar serveriem, kas izvietoti Krievijā. Viena liela daļa autovadītāji, kuri izmanto šo te Yandex platformu, izmanto arī Bolt. Nekas nemainīsies, jo viņi arī līdz šim izmantoja abas divas. Aplikācijas slēgšana var aizņemt vairākas dienas, tikmēr būtiski, ka vadītāji pārtrauc savu sadarbību ar uzņēmumu. Citādi iespējams saņemt sodu līdz 600 eiro. Viņiem var piemērot ne tikai naudas sodu, bet var arī, teiksim, autovadītāju var anulēt reģistrāciju, taksimetru vadītāju reģistrāciju, savukārt uzņēmumam var anulēt licenci. Braucienu izmaksām tuvākajā laikā nevajadzētu kāpt. Vadītāju reģistrā esot vairāk nekā 5600 vadītāju, un ar šo skaitu pietiekot, lai nodrošinātu pieprasījumu. Pēdējo mēnešu laikā tā situācija ir stabilizējusies, un, teiksim, braucot kaut kur dienas vidū, tarifs ir mazāks. Ir tāds, kāds, teiksim, bija pagājušā gada vasaras sākumā vai tūtam. Bet cenu kāpumu tuvākajā laikā varētu ietekmēt degvielas cenu kāpums, piebilst direkcijā. Dāvids Frenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.